Šīs ir pieci. Sākumā mēs par arhitektūras gada balvu šogad tā notiks, un mums pievienojas studijā Mārtiņš Čibilds, kurš ir Latvijas arhitektu savienības priekšsēdētājs valdes, kā arī organizācijas vadītājs tieši saistībā ar balvu, es tā saprotu pareizi. Labdien! Tad arhitektūras gada balva, cik šogad ir liels un aktīvs šis konkurss, kā jūs varētu to vērtēt, varbūt sākumā tādu kopainu izīmējot? Cik liels un aktīvs, tie jāvērtē no diviem galiem. No dalībnieku viedokļa un pēc tam attiecīgi no organizācijas viedokļa. No dalībnieku viedokļa aktivitāte ir līdzīga kā citus gadus. Kopā tika iesniegti teju 60 darbi, kas priekš Latvijas, no, teiksim tā, ja tev teikt, arhitektūras tirgus ir labs rādītājs. Un tā bija arī pagājuši gadi. Savukārt, kas attiecas no organizācijas viedokļa, tad Latvijas arhitektu savienība ar katru gadu cenš šo pasākumu veidot vērienīgāku un cilvēkiem pamanāmāku. Jo mēs uzskatām, ka arhitektūrai, tāpat kā citām kultūras nozarēm, un šobrīd karto mikrofonu, tagad man noteikti dzird vēl labāk cilvēki, ja tas arī ir mūsu mērķis, lai cilvēki mūs sadzirdētu arī vairāk. Jā. Mēs uzskatām, ka mēs nedrīkstam, nu, ja tēlēm pārfrazējam arhitektūru salīdzinām ar māju, tad māja nedrīkst vienkārši stāvēt un tāda būt un cerēt, ka viņas dižā arhitektūras doma tur ieliktā iekšā tiks saprast. Arhitektūra ir jārunā ar cilvēkiem, jo vairāk tāpēc, ka arhitektūra ir tā kultūras joma, no kuras tu vienkārši nevari izbēgt. Jums rāņu jārunā bišķi vairāk mikrofonā. Jūs vēl vairāk mikrofonā? Jā, tieši tā būs labāk. Jā. Tu var izvēlēties iet uz teātri vai neiet uz koncertiem, bet tu nevar izvēlēties tikai reizi nedēļā apmeklēt arhitektūru. Tā ir mums visapkārt. Tieši tāpēc arī cilvēki noteikti pamanīs kulminējošos pasākumus rīt un parīt Rīgā. Rīt ir tā pasniegšana balvas, es tā saprotu pareizi. Tieši tā rīt vakar 6:00 vakarā Torņielā posmā starp Zviedru vārtiem, jeb mūsu arhitektu nāmu un kara muzeju, notiks apbalvošanas ceremonija, kas ir brīvi pieejams pasākums, jebkuram interesentam. Mēs, protams, kā organizatori esam priecīgi par foršajām laika prognozēm. Solās būt jauks piekdienas vakars un patiešām jauks pasākums. Tāpēc visi interesenti ir aicināti uz apbalvošanas ceremoniju. Tien vēlāk, sestdien vakarā, turpat Torņielā muzeja nakts ietvaros, būs vienreizai iespēja tiešām tikai vienu vakaru tādā īpašā pilsētas ielas formātā uz milzīgu ekrānu noskatīties 16 video filmus ar labāko darbu autoriem un arī skaisti iemūžinātiem šiem labākiem arhitektūras darbiem. Es skatos, ka arhitektūras pieteikumi no visas Latvijas ir gan koncertzāle Gors, Daugavpils cietokšņi un tilta restaurācija, tāpat ir arī dzīvojamās komplekss Čiekuru krastī, tāpat ir arī Salots, Grīvā, Veikals, Top, Rīgas un Kopenhā. Nu, būtībā ir ļoti plašas spektras, kas tiek piedāvāts. Jūs pēc arhitektūru, tad tas nav tikai arī ēkas, bet es skatos, ka jums ir grāmatas ir iekļautas šajā nominācijā. Tieši tā. Latvijas arhitektu savienība un ar konkursu gada balva arhitektūrā mēs jau vairākus gadus uzskatām, un tas ir tikai normāli, ka arhitektūra ir ne tikai uzceltas ēkas vai uzzīmētas ēkas, bet arhitektūra ir arī domāšana par arhitektūru. Arhitektūra ir arī runāšana par arhitektūru. Tieši tāpēc jau tradicionāli konkursā tiek pieteikti arī uz balvām dažādi akadēmiski darbi, grāmatas. Šogad bija īpaši pozitīvs piemērs, ka pirmo reizi, ja tā var teikt, mediju produkts, jeb TV raidījums, konkrēti LTV, Ziemeļpuse, jā, kā reiz viena viņa epizode tika iesniegta konkursā un tika pat arī pusfinālā. Un jau šobrīd Martiņu un Gustavu var apskatīt smukus uz
atjaunotā Rīgas nocietinājuma mūri, tas ir turpat Torņielā, kur arī tā labāko darbu izstāde ir eksponēta. Es domāju, ka tik lielu sevi pilsētu vidē viņi vēl nebūs redzējuši. Lai viņiem tiešām prieks skatīties, bet skatoties varbūt pa gadiem cauri, kā jūs redzat, kā ir mainījušās tās lietas arhitektūrā, vai ir kaut kādas stila lietas, pa kurām varam runāt populāras lietas, kas ienāk katru gadu, ir kaut kādas vienotas, vienojošas līnijas elementi? Nu, zini, ja mēs te tagad tā, nu, 10 minūtes baigi gudri neizrunāsimies par arhitektūru, bet īsumā tā tendence pasaules arhitektūrā ir tāda, ka arvien mazāk arhitektūras kvalitāti ilustrē kāds konkrēts stils vai kādi nu, kanoni, pēc kuriem ēka būtu veidota tīri no tāda estētiskā, ja, ārišķīgā viedokļa. Arvien vairāk arhitektūra virzās, cik tas banāli būtu teikt, bet tuvāk cilvēkam, arhitektūra kļūst humānāka, lietojamāka. Tas nenozīmē, ka, nu, teiksim, tas ir tāds, nu, viņi kļūst absolūti funkcionāli, ja, bet primāri apskatot tieši cilvēku vajadzības, un šeit cilvēku vajadzības nav tikai funkcionāls, cilvēkiem, protams, ir arī estētiskas vajadzības, cilvēkiem ir dažādas komunikācija vajadzības un tam līdzīgi, bet, nu, teiksim, priekšplānā izvirzot šīs te cilvēku vajadzības, kaut kāds tāds atsaldētais estētisms pats par sevi vairs nav modē. Kas ir atsaldētais estētisms? Viss tā arhitektu padarīšana, ja jūs apskatāties, nu, teiksim, kaut kādu pēdējo arī 20 gadu tendenci īpaši populāri ir vietas, kuras pirms tam neviens varbūt nav īpaši pazinis. Pamestās vietas kaut kāds. Kartes, jā, vai pamestās, bet vienkārši provinciālās skatījās baigi krūta paņemt kaut kādu nu, stārkitektu, jā, nenormāli slavenu, un tad, lai, kas, lai ko viņš tur iebliestu tajā vietā, iespējams, ignorējot pilnīgi vietas kontekstu, jā, tas kļūst par magnētu. Cilvēki brauks uz arhitektūru kā uz pieminekli. Ja, un skatīsies arhitektūru pašu par sevi, un, nu, ja viņi brauks un skatīsies tur tos arhitekta klūci, nu, tad jau viņi arī tur nopirks kaut ko vietējos veikalos un paēdīs vietējos bāros. Bet tas nav arī stāsts par Daugavpilī Rotko muzeju, arī par koncertzāli Gors, kur tiešām izskatās, ka jaunu ēku izveidē un infrastruktūru, paredz arī infrastruktūras sakārtošanu, kas pēc tam ved līdz arī cilvēkus un attīstību visam varbūt pat reģionam. Ir dažādas, jā, dažādi viedokļi par tiem pašiem tevis nosauktajiem kultūras projektiem. Es ārkārtīgi tur īkšķus un domāju par to, jā, lai Gors būtu pilns katru dienu un lai tur nu, arī gan slaveni mākslinieki brauktu, gan tas attīstītu arī vietējo cilvēku dažādas, nu, teiksim, gan pašdarbības, gan tam līdzīgas, nu, teiksim, prasmes, ja, bet, protams, ka tas ir, kā latvijas pateikt, challenging, izaicinājums, jā, piedošanies, neesmu trīmas latvijas, bet tas ir liels izaicinājums tagad piespiest cilvēku no Rīgas aizbraukt uz Daugavpili, ja. Bet viņi brauc? Jā, viņi brauc, jā, bet tad ir, un dodies, ka tas pavilks līdzi pārējo Daugavpils, nu, gudri sakot, infrastruktūras attīstību, vai vienkārši sakot, ka Daugavpilī būs kaut viena jēdzīga vieta, kur paēst. Jā. Man ir bēdīgs piedzīvējums pašam par Daugavpili pirms gadiem diviem, kad aizbraucām mēs uz Daugavpili, un tiešām, nu, mēs bijām netālu no Daugavpils, nevis mēs speciāli braucām uz Daugavpili pusdienās, bet mēs bijām Ilūkstē, un tad domājam, aizbrauksim paēst uz Daugavpili. Tas viss mums beidzās ar to, ka mēs nopirkām Rimi hipermarketā salātiņus ēdām mašīnā, jo nebija foršas vietas. Nu, tā. Tiešām, man liekas, Daugavpili ir gan foršas vietas, es cik atceros, esmu bijusi kaut ko tur ēdu. Jā, nu, varbūt mums nepaveicās, bet nu jau tas vien, ka mums bija jāprasa vairākiem cilvēkiem, kur var aiziet un paēst, nu, teiksim, otrajā lielākajā Latvijas pilsētā. Es negribu, nu, tur tagad īpaši kritizēt Daugavpili, bet tā ir Latvijas problēma, diemžēl. Bet tā jau nav arhitektūras problēma, vai tomēr? Nē, tā nav, mēs jau tagad aizrunājamies tālāk par to, ka arhitektūra var vai nevar attīstīt vietu, kur tā top.
Jā. Un tāpēc es saku, es turu īkšķus, lai šie te brīnišķīgie kultūras projekti, kā Rotko centrs Daugavpilī vai Gors Rēzekne, vai brīnišķīgā mūzikas un mākslas skola Saldu un tā tālāk un tam līdzīgi, lai tie nebūtu paši par sevi stāvoši, jā, nu teiksim, pieminekļi, bet dzīvot cilvēkiem. Ko arhitektūras balva nozīmē pasaules kontekstā? Vai tas ir tāds veids, kā mēs saliekam punktus uz i un sataisam sarakstu ar to, ar ko mēs lepojamies, vai tas kaut kur aiziet tālāk? Nu, kā tas notiek, jūsuprāt? Piedodas, laikam, nu, neuztver jautājumu. Arhitektūras balva, kas notiek šeit, mēs runājam par mūsu sasniegumiem. Jā. Kā tie aiziet pēc tam tālāk? Vai šis ir tas brīdis, kad mēs sakārtojam gada laikā paveikto un varam to parādīt arī citiem? Nē, nu redz, tas konkurss, un to mēs arī vairāk kārt uzsvaram, tie nav tādi nekritiski svētki, ja nav tā, ka rīt būs ceremonija, un tad tur savāksies arhitekti, papliķēs viens otram pa plecu. Jā. Tā nav? A, ko tad viņi tur dara? Zini, ko viņi tur dara? Viņi nomēra. To, viens kas otru? Ir, to, ko viņi ir izdarījuši. Nu, savā ziņā var teikt, ka jā, viens otru, jo, nu, konkursa abas žūrijas, gan nacionālo, gan starptautisko veido arī arhitekti, jā, tad kolēģi, mēra kolēģis, jā, bet es redzu, ka šis konkurss ir kritisks, un es domāju, ka viņam būtu jākļūst vēl kritiskākam, es tagad varbūt kaut ko ekstrēmu piedāvāšu, bet man liekas, šim konkursam, varbūt ne nākamgad, nezinu, mēs varbūt būsim nobrieduši pēc pāris gadiem, bet būtu jāvērtē ne tikai labākie, bet arī sliktākie darbi. Tas nozīmē jāpievērš kritiskāts, ja, tam, kas nav labi. Tieši tā, jā, jo, bet pat ja mēs vērtējam labos darbus, tad arī labo darbu vērtējums, nu tā ir latiņas uzlikšana nākamajiem, jā, un šim konkursam būtu jāapskata tajā iesniegtie darbi ne tikai viena konkrētā gada ietvaros, bet drīzāk kaut kādā plašākā kontekstā, jā, un lemjot šogad par balvām, ir jāsalīdzina tie darbi, kas uz balvām pretendē ne tikai ar citiem šogad iesniegtiem, bet jāpaskatās, šitas, kam mēs gribam dot šogad lielo gadu balvu, kā tas izskatās, piemēram, ar to, kam mēs iedevām pagājušajā gadu vai aizpagājušajā gadu. Tad jūs tā samērāties pa gadiem arī, ja, salīdzināt? Pat, ja nevienmēr tas tā notiek, es gribētu, ka tam būtu jānotiek arvien vairāk, ja, un mums tā patiešām, nu, nav tāda ordeņu dalīšana. Protams, kā jebkura apbalvošanas ceremonija, nu loģiski, ka tie ir savā ziņā, nu, teiksim, svētki, saviesīgs pasākums un tā, bet, nu, arhitektūra nenotiek reizi gadā, arhitektūra notiek katru dienu, ja, tāpēc, nu, mums arī kritiski ir jādomā katru dienu, taiskaitā, tai dienā, kad mēs dalam balvu. Bet jums redzat, ka pa gadiem tā latiņa ir celsies, ka darba uzlabojas to kvalitāti vai tas humanisms tajos? Jā. Tiešām? Jā. Un kā jūs to redzat? Kā es to redzu? Es varbūt atļaušos būt subjektīvs un šobrīd nepaust visas arhitekta savienības, nu, teiksim, domas, lai gan es esmu viens no tās vadītājiem, bet man pašam kā dzimušam Saldu ārkārtīgi, vienkārši ārkārtīgi patīk pagājušā gada lielās gada balvas ieguvējas, tā ir Saldas mūzikas un mākslas vidusskola, Māde arhitekta Linda Krūmiņa un Miķels Putrāms, kas ir arī šā gada kuratori kopā ar mani. Līdz ar to, lūk, tas ir, nu, tīradnis, tīrs piemērs tam, ko es iepriekš minēju par to, kad arhitektūrai no tādas pašpietiekamas estetizācijas ir jāiet uz cilvēku vajadzību, nu, tādu apkopošanu vienā lietojamā būvķermenī. Ja? Tā skola ir brīnišķīga tieši ar to, ka viņa nav ieliekama nevienā stilā. Ja? Bet jūs prāt, vai nav tā, ka laba arhitektūra ir tā, kurā daudz ielikt naudu ir? Vai nav, tas nav vienādības zīme? Vai nav, nu, es pieņemu, ka par lielu naudu var uztaisīt arī pilnīgi slikti, nu, bet protams, vai nav tā, ka, piemēram, tomēr šī balvas saņēmē bieži vien tāda, kuros tiešām ir ieguldīt ļoti daudz līdzekļu? Nē, nevienmēr. Pirms gadiem trim, ja nemaldos, tas bija, kad lielo gada balvu arhitektūrā saņēma izstāde. Ja, par Martu Staņu konkrēti. Nu, ja tu salīdzini, cik naudas ir ieguldīts izstādē vai cik naudas ir ieguldīts ēkam, tas ir neslīdzinām. Tāpēc tiešā veidā runāt par, nu, teiksim tā, nu, to, kad vinnēs dārgākais darbs, tu nevar. Ja? Bet tas, ka, nu,
ieguldītie finanšu līdzekļi sauziņā korelē ar to kvalitāti sagaidām, un tas arī fakts, ja? Un tas ir tas, pret ko arhitekti arī ļoti daudz cīnās pret šo te zemākās cenas principu arhitektūras konkursos, ja? Nu, pat pēdējais kaut vai skaļāk izskanējušies arī par jauno Rīgas teātri, ja? Kur arī bija tieši tas pats, kur piedalās brīnišķīgi arhitektu biroji, ja? Viņi tiek jau finālā šajā pāruna fāzē, ja? Un tagad viņiem vienīgais, ar ko ir jāsacenšas, ir zemākā cena. Ja? Nu, un skaidrs, ka tad, nu, ja tevi sāk sist lejā ar cenu, tad vienā brīdī nu, tas sāk apdraudēt kvalitāti. Ja? Jūsuprāt, vai mums Latvijā nākotne ir arhitektūra? Es pieņemu, ka diezgan daudz arhitektūras studentu arī tādi, kas vēlas iestāties savienībā. Nu, ko nozīmē, vai ir nākotne vai nav nākotne arhitektūra? Protams, ka ir nākotne arhitektūra, nu, mums arhitektūras skolu pēdējos gados ir tapis pat vairāk. Un, nu, cilvēkiem vienmēr būs vajadzīgs kurpes un piens, un cilvēkiem vienmēr būs vajadzīgs mājas, vienalga, vai dzīvot tajās, vai mācīties tajās, vai klausīties tajās mūziku. Bet arhitektūra jau nav tikai par māju, tā ir arī par pilsētas plānošanu vai ne par visu kaut ko? Bet, nē, nu, protams, tas, nu, tad es varu turpināt sarakstu. Nu, cilvēkiem vienmēr būs vajadzīgas pilsētas, jā, un pilsētām būs jākļūst ar vien cilvēkiem ērtākām, lietojamākām, draudzīgākām, protams. Paldies jums, ka atnācāt. Paldies, ka uzaicinājāt. Jā, paldies jums. Ar mums kopā Latvijas arhitektūras savienības valdes priekšsēdētājs Mārtiņš Ķibilds. Domā, tātad klausies. Tu klausies 5 LV.